Sija Grasgā ir viens no nedaudziem celtniecības tehnikas nomas uzņēmumiem Latvijā, kas nodrošina iekraušanas un izkraušanas pakalpojumus, autoceltņu pakalpojumu dažādos celtniecības objektos, bīstamo koku zāģēšanu, elektrolīniju stabu nomaiņu. Uzņēmums veiksmīgi darbojas jau no 2008. Gada, pilnveidojot gan savu pakalpojumu kvalitāti, gan paaugstinot darbinieku profesionālās vērtības. Sija Grasgā klientu lokā ir tādi pazīstami uzņēmumi kā Sija Latgren, akciju sabiedrība Empower, Sija Merk, Sija Hansa Elektro, akciju sabiedrība sadalas tīkli, dažādu novadu pašvaldības, kā arī privātie uzņēmumi. RD būvniecība bija, RKP būve bija, kas jau tāda pastāvīgie pērles būve, kam arī šobrīd strādājam. Šitā tehnika nav tāda, kad varētu skraidīt. Mēs te reģionā kaut kādi 30-40 km. Nu, šobrīd esam arī atrodamies tālāk. Varakļāni, Jēkabpils, Rēzekne, Daugavpils. Nesen bijām Daugavpils viesnīcai Latgale kondicionieri uz jumta caurti. Sija Grasgā gadu gaitā iegūtā praktiskā pieredze nodrošina klientiem augstu pakalpojumu kvalitāti un mūsdienu prasībām atbilstošu servisu. Sijā pērles būve nodarbojas ar lauksaimniecības būvju būvniecību un metāla konstrukciju ražošanu. Ar Sijā Grasgā sadarbojamies galvenokārt metāla konstrukciju montāžas jomā. Mūsu sadarbība ilgst jau droši vien vairāk kā 10 gadus. Sijā Grasgā piedāvājumā ir vairāk ceļamkrāni ar dažādām celspējām, kas ir tieši piemērots mūsu vajadzībām. Mēs esam ļoti priecīgi, ka šāds nopietnas uzņēmums ir tik tuvu mūsu atrašanās vietai un mūsu objektiem. Ja arī jums sadarbības partneri izvēlē ir svarīga kompetence, uzticamība, drošība un kvalitāte, zvaniet pa tālruni 294-883-77. Galvenais Sija Grasgā moto, katra uzņēmuma darbinieka ikdienas mērķis ir apmierināts klients.